Re, viss ēters ir te! Partijas vienotība valde šovakar tomēr nepieņēma lēmumu izslēgt divas biedres 12. Saeimas deputātes Ilzi Viņķeli un Lolitu Čigāni. To bija rosinājuši darīt vairākas vienotības reģionālās nodaļas plašāk par valdes sēdē lemto pēc brīža, bet tagad reportāži par to, kādā noskaņojumā sēde sākās un kopā ar iespējamo izslēgšanu pirms tam sacīja abas deputātes. Turpina Liena Baris Sermula. Jautājums par Ilzes Viņķeles un Lolitas Šigānas izslēgšanu no partijas šodienas vienotības valdes sēdē tika iekļauts pēc vairāku nodaļu biedru iesniegumiem. To, ka šādu lēmumu tiešām rosinājusi pirms tam gan atzina tikai vienotības neretas nodaļas priekšsēdētāja Zigfrīda Ozoliņa, un šī iemesla dēļ Ilze Viņķele atzina, ka šāda jautājuma aktualizēšana viņai nav pārsteigums. Neretas nodaļas vadītāja ir viena kaismīga un ilgadīga Solita Sabotiņas es pat nezinu, kā lai to nosauc. Atbalstītāja, slavinātāja, kas velta viņai īpaši rakstītus dzejoļus un aicina kodzināt priekšsēdētāju domas sēdēs pieceļoties kājās, tā kā neredz, kādēļ noteikti nav pārsteigums. Gan Viņķele, gan Čigāne uzskata, ka šis nav pareizais veids, kā risināt problēmas partijām. Protams, mēs runājam par īpašiem apstākļiem, kur vienotība faktiski ir gāzusi savu valdību, ir pazaudējusi iniciatīvu valdības veidošanā un nav spējusi nodrošināt sevis vadītu valdību, tā kā tie ir īpaši apstākļi. Un, protams, ka šādos īpašos apstākļos rodās arī īpašas reakcijas. Un es domāju, ka šis ierakstās tajā kopējā īpašo reakciju stāstā. Gribēju jau cerēt, ka kaut ko mēs no tā procesa, kas ir tagad bijis, esam iemācījušies, redzēsim, pēc valdes sēdes varēsim teikt, vai esam iemācījušies vai neesam. Savukārt partijas līderis Olvita Ābultiņa par notiekošo bija nerunīga. Personīgi viedokli spaudīšu valdēm uz mēdījiem. Paldies! To, ka diskusijas par abu deputāšu izslēgšanu un notiekošo partijā bija kaismīgas, brīžiem varēja dzirdēt pat aiz durvīm un gala lēmumu vienotības valde ilgi vilcinājās pieņemt, pat pēc vairākkārtējiem atsevišķu biedru aicinājumiem beidzot balsot. Liena Barisa Zermuldainis Lācis, Latvijas televīzija.